Man ļoti patīk jautājumu uzstādījums tagad, jo visas pārmaiņas ir jūsu pašu rokās. Un 3 lietas, ko es izvēlētos, būtu prasmes, digitālās prasmes un mācīties prieks. Par prasmēm vēlme, lai visi mācību priekšmeti integrē dažādas prasmes, kas būs jaunietim nepieciešamas darba tirgū. Digitālās prasmes arī kā sastāvdaļa neatņemam, tā vairs nav izvēle, tā ir nepieciešamība. Un mācīties prieks, tas ir tā individuālā pieeja, spēja strādāt dažādos ātrumos ar dažādiem skolēniem. Un viss kopā, lai līdz 2017. un 2018. gadam skolās jau mācības noritētu tādā veidā, ka būtībā jaunā standarta ieviešana būtu nemanāma. Tas viss jau būtu noticis. The first thing I think countries need to do is really to invest in their teachers, in the teaching workforce. We need to improve the recruitment of teachers. We need to ensure that they stay in schools. We need to train them well. We need to give them support because teachers are really the key to the quality of an education system. There is no education system which is better than the quality of its teachers. So that's my number one. My number two is more on the content of education. We need to value much more the importance of social and emotional skills, of what some people call character or personality, because that is going to define what you are as a person. If you speak to employers, they say, well, knowledge is important, but we value very much the quality of a person. Is he able to control himself, to be on time even? So these soft skills, resilience, perseverance, they become very important in the 21st century, and we have to make them much more explicit in the way that we develop curricula. Then my number three is more on how we steer and govern education systems. And I know that school autonomy has been on the agenda for quite some time now, and many countries have moved in the direction of decentralization, deregulation, but we need to give still much more freedom to schools to adapt themselves in the best possible ways to the local conditions, to connect to the local community, and to see how they can serve their students in the best possible ways. So not every solution is good for every school. We need to adjust much more to the local conditions and give schools the tools to do that. Pirmā izcilās izglītības kvalitātes pazīme ir pedagoga spēja strādāt ar katru bērnu individuāli. Ir iespējams atrast pieeju katram bērnam, un līdzīgi kā diriģents neliek bungām pūst tauri, tāpatās arī izcili profesionāļi spēja atrast individuālu pieeju katram bērnam. Otrā izcilības pazīme, manuprāt, ir pedagoga spēja nepieļaut mobbingu. Un tas tiešā veidā ir atkarīgs no pedagoga spējas pašam pieņemt savādākus bērnus un otrām kārtām izskaidrot kolektīvam, ka katrs bērns ir atšķirīgs, katrs bērns ir savādāks. Trešā izcilības pazīme ir spēja strādāt komandā. Pedagogi strādā komandā, viņi kopā risina sarežģītas situācijas, plāno klašu dinamiku un viņi nekautrējas lūgt atbalstu. Ne tikai iekšienē savai atbalsta komandai, bet arī lūgt palīdzību no ārpuses. Vispirms vajadzētu veikt noteiktas pārmaiņas jaunu skolotāju sagatavošanas formātā un filozofijā. Padarot to praksē balstīto un orientēto uz reālas dzīves problēmu un skolotāju profesionālu problēmu risināšanu. Otrais. Jau strādājošiem skolotājiem vajadzētu izstrādāt un piedāvāt tālāk izglītības kursus, kuros viņi var attīstīt visu veidu domāšanu. Palīdziet viņiem atvērties jaunajiem piedāvājumiem, jaunai pieredzei. Un trešais, vajadzētu izstrādāt jaunus mācību materiālus, starpdisciplināru materiālus,
lai palīdzētu skolotājiem strādāt jaunajā, kompetences balstītājā mācību realitāte. Pirmkārt, es ieteiktu veicināt apmaiņu. Gan starptautisku, gan vietēju, gan starp cilvēkiem, skolēniem un skolotājiem, gan vides maiņu. Sastapšanās aci pret aci ar citiem viedokļiem, svešām kultūrām, nepazīstamu vidi, ļauj daudz informētāk veidot savus viedokļus, kā arī ievērojami paplašināt redzesloku. Otrkārt, pašizvērtējums. Neieslīgt pašapmierinātībā, bet tik reiz noslēdzot kādu darbu posmu, izvērtēt savu sniegumu. Runāt ar visām iesaistītajām pusēm, skolēniem, skolotājiem, vecākiem, saņemt atgriezenisko saiti, uzklausīt kritiku, neapvainoties, bet uzlabot savu sniegumu darba procesu. Trešā, manuprāt, būtiskā lieta ir nepieciešamība veidot ciešāku saikni starp dažādiem mācību priekšmetiem, lai skolēniem būtu vieglāk ieraudzīt kopsakarības. Tas pilnīgi noteikti atmaksājas, jo mācību rezultāti kļūst daudzkārt labāki. Three things I would think that have to be changed as soon as possible. One is teacher preparation. We have to talk to our teachers that we need to have teachers of the 21st century and not of the 20th century. And we have to move on to what is needed today versus teaching and preparing them for what was yesterday. The second thing would be the curriculum. Now we teach in segments. We're teaching physics, we're teaching chemistry, we're teaching languages, but in the 21st century, it should all be integrated and it should all reflect the society as it is today. And the very last thing is the context of the world that is interconnected, the context of the social media, the context of everything that is happening in the world today, where children need strong character to have their opinion and to stand by it, and where children need values to base their decisions on what is right and wrong. Pirmais būtu jānostiprina tie pamatpriekšmeti, kuri pēc tam ir kā nosacījums, lai cilvēki var apgūt vienu no vajadzīgām profesijām. Pirmkārt, tā ir matemātika. Tas ir pirmais. Otrais, mēs saprotam, ka galvenais, uz ko mēs tērējam šodien naudu izglītības sistēmā, ir visticamāk algas. Līdz ar to, jo vairāk mēs varēsim padarīt skolotāju darbu efektīvu, jo labāk. Līdz ar to, manuprāt, jo vairāk mēs varam digitalizēt saturu, atvieglojot darbu skolotājiem, jo mēs gan varēsim uzlabot kvalitāti, gan varēsim samazināt spiedienu uz savu budžetu. Tas nenozīmē, ka mēs gribam samazināt viņu algas, bet tas nozīmē, ka mēs gribam dot viņam vairāk laika, lai viņi vairāk laika pavada ar skolēniem. Pēdējais moments, ka tad, kad mēs esam izdarījuši tas pirmas divas lietas vai kopā ar tām, tad vajadzētu saprast, kādi priekšmeti ir nepieciešami darba tirgumu un saprast, kā šie priekšmeti var saiet kopā vienā programmā ar tiem priekšmetiem, kuri ir nepieciešami, lai veidot sabiedrības vērtības jaunajā paudzē.